sāku rakst šo otru grāvi, te, kur bija tas uzbēru, ierakums tā. Krūlis sablīvēja to vakardienas bērto. Ko izraksti grāvi? Izraksti grāvi, tad ūdens tecais turien. Labi, kā dara. Te jau forši tāds sarkanais mals, tur otrā pusē bija pavisam savādāks materiāls. Tur bija tāds miksiņš baigais. Te jau tāds tīri sarkans. Tur pēc grāja var redzēt, tur visādi bija. Tāds vilnas ietrekar. Grūtāk arī rokā šī mālā. Izrakt to grāvīt un palaid ūdeni jau. Jāsavieno. Kaus izķiselēt, kaus man arī vajadzēs. Smuki satecēja jau apakaļ no šurpās. Tur apakaļ vajadzēs braukt apakaļ turien aiz tās peļas. Tāds mazāks grāvis jāpalaiž, jo šitais visu ūdens tek uz turien uz to 750 metru. Tas viss te jāizrok, lai var tecēt no tās vietas, tur tā diezgan daudz ūdens un nevar normāli to pamatu dabūt. Visu laiku grimst iekšā. Tad tā, ka ūdens ir. Lūk, te grāvīts arī izraka jau, ka viss smuki tek. Caurteki pēc tam kaut kad ieliksim. Te vēl jāņem nost ir nobrauktuvē slānis. Tek smuku ūdens. No tās tur peļķis. Varēs saticēt šurpās. Tā jādodas tālāk rakt tanī posmā, kur dampers brauc pa to malu.
priekšu. Lūk, te viss pagaidām krāsies. Pēc tam te savienos, izrakšu tur to grāvi. Izrakšu tur to grāvi, tad savienos. Pēc tam planējamo kaustu sariktēs. Rakšu te. Te arī tāds lielākais grāvis arī būs, pēc tam jau tur nekā nebūs, nu praktiski tur nekā vairs nebūs, nu grāvi. Tad te vēl būs jānoņem līmenis. Šeit posmiņš būs gatavs. Sākšu to grāvi tēkt. Roku grāvīt, kur mēs vakar pildījām. Tāds līmenis bija. Viņš te nav redzēt, cik piepildīts ir. Tā rekur, tā nesmukā vieta, visu, ko pildīja. Tur jau ar kolēģis visu piebērām, piepildījām, baigi forši. Tagad izrakšu te grāvi. Šitais posmiņš būs gatavs. Tad te piekārtos, sakārtos. To noņemšu, to augstāk, tas tur jāmet malā, tas liekas liekais materiāls. Tā. Šīs viss būs gatavs.
arī viss piepildīts. Tā vieta, kur bija peļķe. Baigi labi. Traki. Grāvi satikšanās akā jautrā. Vairāk tenī grāvi. Es tek šurpās visu. Tālūk, gatavs. Ūdens tek. Vajag labi. No, tur augšā ir 800 metrs jau. Kā viss gatavs. Lūk, reku tā peļķes vieta. Te ir forši sataisīts. Vakar iesāku jau rakti turā aiz šitā krustojuma grāvi. Šodien turpināšu. Diezgan daudz jau sasals, tad tāds mazs grāvīts. Tas, kur ir mālaināks, tur ir izsals jau kaut kā 30 centimetri, vai grūti iet ar rakšanu. Tāds foršs materiāls, sarkanais māls ir. Tā es te vakar sarakos. Nobrauktu izraktē jāņem noskot 70 centimetri. Te grāvi nekā nav vairāk. Jā, te vajadzēs rakt no malas.
virskārt jau līdz turienē, jā. Viņš jau šķidra grāvis. Nesasalst vēl vairāk, viss nesasalst. Uz otru pusi jāizrok arī. Šitā līkuma reku ir aplis. Viena taisna reku jau kur koka galā, tur jau ir aplis. Tur. Tie līkums un tad viena taisna. Kaut kad viena peļķa, tur laikam vēl viena peļķa pirms tā. Un arī viss tad jau, jā. Redzēs, kā ties. Varēs kaut ko padarīt vai nē. Skatīsimies. Kas tur būs to salu. Cik būs sasals un cik varēs padarīt, kaut ko pastrādāt. Un tā. Nu, lūk. Parādīšu, kā tie to grāvi rakšana. Viņš tā sasals. Grāvīs, te baigi grūti. Rakt ir. Jā, tu kaut ko grib. Vēl kaut kādu centimetru paņemt, tad jau viss. Tās malas sasalošās augšā neļauj tev neko paņemt. Tad ir jāplēš āļā. Ziemas apstākļos grāvi rakšana. Nesmuks tas grāvis sanāk. Kaut kur ir vairāk sasals, kaut kur mazāk sasals augšā, tad tas grāvikaus uzreiz steigā. Īdas, tad jāplēš tā augša. Tad jāplēš tā augša visu vaļā. Bišķi lielāks grāvis, tad būtu vieglāk. Tāpat nebūtu derīgs, kaut viņš arī nebūtu sasals, tad baigs sliktais te. Kaišs smilšmāls tāds. Nostāties arī normāli nevar kaut kādu kankāļu, kaut kas, tad tas viss slīd ekskavators tas. Baigā led. Ko rakš tālāk?
šitiem krustojumam. Tā, šito izņemsim planējumu apkāvus pēc tam. Kad tā, grāvīšķi izrakt. Mums te jādarbojās, cik te varēs vēl padarboties kaut kur. Ūdens sadecējis, te pilns tas grāvis. Jā, tik pāri. Caur tik tur vajag ielikt, jo tās līmenis ir krietni augstāks nekā tas tur. Tas mums kaut kur tur tecētu, sūktos prom. Tagad viņš tur mērcēja to klātni un, nu, to pamatni braukājot, mīksts būs. Te jau redzēs, kā tur ir. Saulīt pa ilgu laiku, tad spīd visu dienu, baigi forši.